Labrīt! Sākam Latvijas Radio 2 rīta rosmi! Tā mūsu rīta rosmi jau ir ar visādiem atribūtiem būs gatava 9:30. Jau 9 minūtes, un bija mums studijā ir arī rītrosms trenerītis. Jā, un tas ir Māri Žunga. Augstummīlis ir tāds jauns iedziens, vismaz manā uzturē. Augstummīlis, vai tiešām tā var būt? Rūdīšanās arī labrīt. Skolas labrīt, arī vadītājs. Labrīt, Māri! Labrīt! Es varu pilnīgi apliecināt to, ka tā kā klausītāji tagad varēja tieši šajā ēterā mūs skatīties arī mājas lapā, arī skatīties, kas te notiek. Arī Māris laikam iespielēdz arī Facebooku, jā, ieslēdz tieši raidariem. Jā, Rūdīšanās skolas lapā. Rūdīšanās skolas lapas, Facebooks, tad tieši tā kā Māris šobrīd izskatās tādā tekrekliņā ar īsām piedurknēm, tieši tā Māris arī atnācis, viņa sagaidīja līdzi. Šodien ir fantastiska diena, kāpēc neizmantot un nepaķert D vitamīnu Latvijas apstākļos. Kaut kas jau bija tāds plus 5 grādi, ja? Tagad apmēram tā varētu būt ārā. Nu, pirms pāris gada es jau pārstāju mērīt to temperatūru, jo nav jau vairs svarīgi. Tu spēji pielāgoties, adaptēties jebkuriem apstākļiem, un līdz ar to tu aptuveni uzmet aci, pasties, plus mīnus ir skaidrs, kāds laiks ejam ārā. Kā vispār ir, kā viņam vispār sākās tas, ka jūs sākāt par šo augstumu lietu? Un šo augstumu lietu nodarboties? Pirms 4 gadi sāku mācības pirtskolā, kur iepazinu kontrasts. Un tur bija tas, varbūt, tas lielākais ekstrīms bija tas karstums. Jā. Un tad īķī jālēc augstā. Nu, tad īķī, tur, vai protams, latviskā pirts bez tādiem kontrastiem nav iedomājami, jo tur ir nepārtraukta tā karsēšanās, dzesēšanās kontrasti. Un paralēli nāca informācija, jā, ka pamanīja, ka ir tāds viens cilvēks Nīderlandē, kurš tikai ar augstumu ņemās un ir sasniedz centos pasaules rekordus, tur 2 stundas ledū nosēdējis, tur uzkāpis šortos Everestā, bez skābekļa maskas, tur noskrējis basām kājām, tur aiz polārā oka, mīnus 20 grādos. Un man ieinteresēja tas, ka viņš var iemācīt citiem to un teica, ka tas ir iespējams un... Un tad es pēc gada aizbraucu pie viņa un sāku to sevis izziņas ceļu un principā stāsts ir par mūsu spējām adaptēties jebkurai tādai stresa un situācijai, tā skaitā arī augstumā. Bet, nu, droši vien, ne jau visi var to izdarīt. Es, piemēram, noteikti nē, es jau Mārim teicu. Nu, ir tā kategorija cilvēkam, vienmēr, parasti jau tam, tieši sievietēm ir tas, vienmēr ir augsts. Jā, vasara, vasara vai rudenis vai... Pirms 4 gadi es gāju peldēties Latvijā tikai tad, kad bija 3 grādi no vietas veselu nedēļu. Praktiski nekad. Tur 2 nedēļu treniņš. Un es atbildēju uz to jautājumu, ka tas ir iespējams un ka to var izdarīt. Un es teiktu, ka mums dabīgām spējām ir jābūt tādām, ka cilvēkam ir jāspēj izdzīvot gan augstumā, gan karstumā, un viņam jāspēj pielāgoties. Manuprāt, tas liecina, ka kaut kāda fizioloģija vai fiziski vai mentāli, tātad cilvēkam liecina, ka mēs nespējam pielāgoties ārējās vides apstākļiem. Tam ir jābūt dabīgam stāvoklim. Tas ir tas, ko es mācu, un tas ir tas, ko es fizioloģiski zinu. Tajā rūdīšanās skolā, ja to mācu? Jā, tieši tā. Kad tā ir pa skolu, tur kaut kā apmeklē nodarbības, kā tas notiek? Šobrīd ir mācības, kur ir pamata mācība, vienas dienas apmācība, kur cilvēks iziet, un nākamā dienā viņš var iet augstajā dušā, viņš var iet auiņģī, viņš uzreiz treniņā procesā ieiet ledainā vanā, kas ir 2 grādi ūdens. Un kur ir ledus iekšā. Tā kā, bet tas labākais, kas man arī uzrunāja, kad mēs mācāmies caur to, kad mēs nevis augstumā sevi trenējam, bet mēs trenējam sevi ar elpošanu, mēs trenējam sevi ar līdzsvaru un fiziskiem vingrinājumiem, un tad mēs ieejam augstumā un jau kārtojam to eksāmenu, kā es saku. Bet pašam kāds ir rekords, tas tie augstuma rekordi ir kaut kā? Nu, man ir izdevies pēc 2 mēnešu treniņu ļoti ātri sasniegt rezultātu 11 minūtes auiņģī nosēdēt. Un tas ir, ko ārsti man saka, jā, tas ir crazy, un tu tur dzīves un viss kārtībā ar tevi, bet kā tur nesastingst viss tur kājas, rokas, nepaliek tā, ka vienkārši viss? Nu, kā es saku, ja tu kontrolē to situāciju tādā augstā stresā, kas ir arī augstums dabīgi, tad tu viņu kontrolē. Un tas ir labs pārbaudījums cilvēkiem tiešām pārliecināties, vai tu spēj augstā stresa situācijā sevi kontrolēt. Augstums ir labs pārbaudījums, tu nevar viņu apmānīt. Tātad tās 11 minūtes priekš manis bija arī tāda pārliecība, ka ja es 2 mēnešos varu to sasniegt, tad ko es vēl varu dzīvē sasniegt par to visu? Nu, man pavērās tādas pavisam cits skatījums uz lietām, ko mēs varam izdarīt. Arī birojā sēžot, man palielinājās pārliecība par to, ka
ok, nu, mēs bieži vien sakam, kaut ko nevaram. Bet tagad tu sper to pirmo soli un kaut ko izdari un iekāp tajā auiņģī vai pagriez to dušu uz augsto. Tu pārvari sevi. Šito tev vajadzētu. bet tā parasti saka, ka nu, arī šie, nu, kas ziemā peldās, ka to nedrīkst darīt nu, tā ļoti strauji, ka tam ir ļoti pakāpeniski to viss savu, tas ķermenis un organisms jāpieradina. Abas divas teorijas ir dzīvot spējīgas. Jautājums, kādi ir tie treniņa instrumenti? Tas, ko es mācu, mums augstums ir kā viens no instrumentiem. Mūsu galvenais instruments ir elpošana, ir elpošanas virziens, ko mēs šodien arī tā kā darbosimies un izmēģināsim rīta rosmas vingrinājumā. Un mēs iemācāmies daudz ko vairāk. Augstums ir kā viens no instrumentiem, ko mēs iemācāmies. Bet, ja mūsu uzdevums ir tikai augstuma izturība, tad mēs varam arī pakāpeniski darīt sevi pieradināt. Par to es šodien arī runāšu, kad nu, mēs varam sākt jau ar mazo rokas pirkstiņu un sākt viņu no rīta jau nedaudz dzesēt augstā ūdeni, iedodot ķermenim to signālu. Sākam kaut kā tai virzienā domāt. Paies gads, divi, trīs un... Tas rezultāts arī būs arī praktiskās nodarbības, ja mēs tiek klausītājus varam aicināt, tad šorīt būs mums pavisam īsas rītrosmi, bet arī tad nākamajā sestdienā, svētdienā, tas ir nākamnedēļas nogalē, 20. Jā, 21. Ir šis veselīgā dzīvesveida festivāls Helsus, jā. Tieši tā. Mazliet par to festivālu, kas tur būs un kurā dienā tu tur būs. Festivāls būs Jelgavā, rūdīšanās skola, tur būs veselības dārzā, divas dienas. Var droši nākt un interesēties par šīm tēmām, tātad elpošana, līdzsvaru vingrinājumu augstums, kā mēs to visu kombinējam un kā mēs trenējam cilvēku. Un ko vēl var iegūt, tur būs mūsu studenti un es pats tur būšu. Varēs uzdot jautājumus, tāpat kā pagājušā gada, tātad, festivāls ir tāds ļoti draudzīgs, patīkama atmosfērā, Jelgavā. Ap 200 Latvijas un ārvalstu meistaru dažādi piedalās. Jā, tur ir ļoti interesanti cilvēki savākti, un mans festivāls patīk, jo pirms 3 gadi, kad viņš sākās arī rūdīšanās skola, aizsākās, un tad mēs tā kā kopā tā augam vienmēr ar, es tā saku, ka mēs kopā esam izauguši ar Helsas festivālu, bet tur būs arī lekcijas dažādas, noteikti var pastīties mājaslapā vairāk. Un aicinu piedalīties. Bet par to rūdīšanās skolu, cik tad ir rūdīšanās skolas absolventi šo 3 gadu laikā? Manā skaitā ir, kas izgājuši tādu klasisko vienas dienas apmācību, ir ap 400 studenti. Daudz. Jā. Bet vēl jautājums, vai tomēr pašam arī iesnes kādreiz ir? Nu tādā izpausmē, kā kādreiz viņas ir praktiski pazudušas, jo iekaisuma procesa, tādas slimības, viņas jau sākās ātrāk. Vienkārši jautājums, ko mēs darām. Normāls cilvēks nesajūt to signālu, viņš aiziet līdz līmenim, kad jau ir 5.-7. diena un viss ir slikti un es vairs neko nevaru un viss deguns ciet un tā tālāk. Jā. Bet kaut kādi iekaisīgie procesi, kaut kādas slimības, enerģijas kritumi gadās, bet es vienkārši zinu, man ir elpošana, man ir augstums, man ir tās pašas tējas var padzert un visas tie instrumenti, ko mēs jau tagad izmantojam, es viņus lieku lietā un jūtos katru dienu enerģiski priecīgi un laimīgi un tas arī ir tas mērķis, ko es mācu cilvēkiem, ka nevis ir jāgaida kaut kāds atvaļinājums vai brīvdienas vai nezinu, kaut kāds speciāls notikums. Bet ikdienā. Tieši šorīt un tieši tūlīt mēs sākam un mūs iedvesmos Māris Žunda un tūlīt tad arī rīt rosmu klausītāji tātad mobilajos varat skatīties arī līdz, arī Facebookā iet Mārim arī tieši rādi, jā, šobrīd arī augstum, kā arī rūdīšanās skolas Facebook apā. Labi, tur var skatīties mūsu mājaslapā, arī var tieši rādē skatīties mūsu Latvijas Radio 2 un arī, protams, YouTube visur būs un pat nebūs jāceļās kājās, jā? Šodien tā doma ir, kad mēs taisīsim tādu rīta rituālu, kā no rīta var pamosties, un viens no variantiem mēs sāksim strādāt ar elpošanu. Pagad vispirms džingliņš aiziet, lai klausītājs zin, ka rītros. Labrīt, jā. Sākam rīta vingrošanu. 1, 2, 3. Esi mošs, veselīgs un pozitīvs kopā ar Latvijas Radio 2 rīta rosmi. Kā Māris jau man tā iedvesmoja, ka es jau pat jāciņu novilku, jā, es visu rīt sēdēju, jāciņās jūtu, jā. Nu, tad mēs sākam, jā? Jā, sākam tad darboties. Es parādīšu visiem, kur ir tāda kastīte. Un tā doma... Ekrānā vajag arī kaut kur parādīt. Jā, mums ir tāda kastīte. Šito te padod man to, es parādīšu arī tūplānā. Iedomājieties, ka mums ir tāds... Iedomājieties, ka mums ir tāds četstūrs, un tas, ko mēs tagad darīsim, ir
strādāsim ar savu elpošanu. Tātad šīs ir 3 sekundes. Tātad mēs velkam iekšā elpu, aizturam uz 3 sekundēm, izelpojam un atkal velkam iekšā elpu. Mm-hmm. Un es jums pateikšu, ko darīt. Un tādā veidā no rīta tas ir tāds pamošanās rituāliņš, ko mēs varam taisīt un trenēt savu nervu sistēmu tādā veidā. Tad mēs tagad tā darām, jā? Jā, tagad vienkārši velkam iekšā elpu, aizturam, izelpojam, aizturam. Un tā mēs 3 sekundes uz katru solīti darām. Tātad velkam iekšā, 1, 2, 3, izelpojam. Tad tur bija jāiztur. Jā, jāizturam, 1, 2, 3, izelpojam, 1, 2, 3. Aizturam, 1, 2, 3. Jā, tādā atkal velkam iekšā. Cik šī tā ilgi jādara? Tādus 10 apuīšus uztaisam no rīta. Tev jau galva norēdās. Jā, viens no variantiem ir, kad varētu būt, kad normālam rietumu cilvēkam, jā, bišķiņu reibst galva, bet tas tāds mazais treniņš, kā no rīta pamosties. Jo, ko mēs darām? Mēs iekustinam nervu sistēmu, mēs palaižam visus tādus fizioloģiskos procesus ķermenī, un tas mums palīdz pamosties. Un elpošana ir viens no instrumentiem, kā mēs trenējam sevi augstumā, jo tas ir vienīgais instruments, kā mēs varam sevi nomierināt. Tas ir domāts tā kā, jā. Bet lai noņemt satraukumu, lai it kā palikt. Bet tas ir drosmīgi ar prātu ir jādara, jo īstenībā, ja tas augstums, tad tev viss tur viss. Tieši tā. Novērš uzmanību. Tieši tā, tajā augstumā un tajā stresa situācijā mums vienīgais instruments ir elpošana. Tātad mēs trenējamies kaut kur siltumā ar elpošanu, vai augstumā, vai jebkurā citā stresa situācijā varam to izmantot. Un tagad būs viens mums tāds ingrinājums, ko es arī jums iedošu nākamo. Tagad vienkārši 10 reizes dziļi elpojam un tad aizturam elpu. Velkam iekšā, izelpojam, velkam iekšā, izelpojam, velkam iekšā, izelpojam, velkam iekšā, izelpojam. Tagad jāiztur būs. Velkam iekšā, viegu izelpojam un aizturam elpu. Es cik ilgu laiku? Nu, teiksim tā uz 20-30 sekundēm. Vido jau ar izbolītām mācību uz mani skatās. Es tādā veidā līdz 4 minūtēm varu aizturēt elpu. Tik ilgi un tik gari nav rītros. Jā. Un, tad, kad Vido grib elpot, valkam iekšā un aizturam elpu vēlreiz uz 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ko šitas dod? Arī to pašu to, ka to stresa situāciju mēs regulējam? Jā. Tieši tā. Tas ir atsevišķi elpošanas sistēmas treniņš, kur bieži vien es uzdod dažādu veidu treneriem jautājumu, kā mēs sportistus vai cilvēkus trenējam tieši elpošanas sistēmu. Ķermenim ir 11 fizioloģiskās sistēmas, tur nervu sistēma, elpošanas, asinsrites sistēma. Kā mēs trenējam tieši elpošanas sistēmu? No rīta rūdīšanās skolas viens no pamatu virzieniem ir elpošanas sistēmas treniņš. Mēs sākam, mēs tādā veidā dabonam to miera stāvokli, iestartējam visu ķermeni, lai viņš sāk strādāt. Un tas mums palīdz arī augstumā un stresa situācijā. Tik vienkārši mēs sākam rītu. Mums ir arī bumbiņas. Tieši tā. Es skatos, tur bumbiņas un visādi skaisti atribūti mums ir arī. Viens no variantiem ņemam rokā bumbiņas. Forši Mārs mums arī paņēmis ir bumbiņas. Jā, es iedodu visiem bumbiņas. Un tas, ko mēs varam... Šitās ir tā kā tenis bumbiņas. Viņas ir apaļās, jā, tenis bumbiņas. Mm-hmm. Nevis tā kā, bet normāls tenis bumbiņas. Jā. Mēs ņemam un spiežam to roku. Mēs varam otru roku uzlikt uz galda un tādā veidā izmasēt roku. Varam apļot, virpināt, tad varam aizbraukt uz pirkstiem, tad mums to roku jāuzliek uz galda ir. Un pirkstos ir ļoti daudz, rokās ir ļoti daudz nervu gauļu. Tas ir atkal kairināt nervu sistēmu, trenēt nervu sistēmu. No rīta tas palīdz mums pamosties. Vienkārši tā ar bumbiņu plaukst kaut kā. Cits variants, ja radio skatītājiem nav bumbiņas, viņi var paņemt vienkārši pirkstu spiest, vai arī paņemt reku flomasteru un kaut ko tādu, un tādā veidā izspaidīt arī. Tā, ka to flomasteru mēs tā kā galu paņemam, jā? Vienalga, jebkura pusi. Jā. Un spaidam, bez krāsas. Jā, bez krāsas nekrāsojam galvenais roku, un tādā veidā. Un vienkārši tā kā ar to bakstām pa plaukstu, Un tas arī ir tāds īsais rīta rituāls, ko no rīta var izdarīt, un tas palīdz uzreiz visām ķermeņu daļām pamosties. Te mums ir arī tāds adatu matracīts,
kur es principā no rīta pamostoties uzlieku rokas un arī kāpju virsū viņam. Jā, tās ļoti smukas, es tā gribēju nopājāt, man likās, ka viņš tāds pūkājums, bet īstenībā viņš ir tādā madatiņā. Jā. Tāds forši sajūta. Un tādā veidā mēs varam no rīta, kā es saku, iestartēt to savu sistēmu. Un kā mums tas palīdz rūdīšanās skolā, mēs principā trenējam nervu sistēmu. Tas pirmais, ko mēs darījām, tātad ir elpošanas sistēmas treniņš, otrā daļa ir nervu sistēmas treniņš. Jo augstumā vai jebkurā stresa situācijā mums ir jāiegūst kontroli pār savu nervu sistēmu. Nervu sistēma ir tā, kura mums tātad dot kaut kādu reakciju ķermenim, vai tagad man būtu trauksmes sajūta, paniku, vai vēl kaut ko, vai izšļākt adrenalīnu, vai kortizolu, vai endokrīnā sistēmā kaut kādas hormonas sākt regulēt. Ja mēs iegūstam kontroli par šiem procesiem, tad mēs arī daudz stabilāk, pārliecinātāk, enerģiskāk, laimīgāk arī jūtamies katru dienu. Tā ir tā ideja, ko es mācu un ko mēs mācam rūdīšanās skolā. Bet tas nozīmē, ka es vienkārši, man būs stabila nervu sistēma, es varēšu aliņģī 11 minūtes nosēdēt, vai tur kaut kā tomēr vēl... 11 varbūt nevajag, jā, to es studentiem nesaku, un tieši tāpēc mēs neuztveram to kā sportu, jo katram pašam ir jāatbild par to, ko viņš dara, un katram pašam ir tā savu iepriekšējā dzīves pieredze līdz ar to vienam minūte, bet studenti ļoti ātri tiek līdz minūtei aliņģī, tas ir izdarāms tur 2-3 nedēļu laikā. Nu, bet kā ar to augsto dušu? Vai tad jēga arī no rītiem kaut kā augstā dušā iet kaut ko? Ko vēl var darīt? Viens no variantiem, ko no rīta var darīt, ir, es, protams, neteikšu uzreiz visiem iet augstā dušā, jo es pamanīju, ka mums vajag maziem solīšiem kaut ko darīt. Es piedāvāju vienkārši aiziet no rīta dušā un sākt vienkārši uz kājas mazā pirkstiņa liet augstu ūdeni, vai arī mazgājot rokas, vienkārši paņemt pagriezt krānu uz augsto. Un tādā veidā bišķiņ iedot ķermenim signālu, un tas arī jau viņu sarosīs. Un tas būs sākums jūsu mazai rūdīšanās. Viens no variantiem no rīta jūs varat arī pamostoties uzreiz attaisīt logu vaļā. Ielai svaigu gaisu, jo ķermenis caur rādu nervu sistēmu sāk jau arī saprast par to vidi, kas ir apkārt. Un tas arī jums palīdzēs pamosties un iesākt dienu daudz savādāk. Kāds ir pateicīgākais laiks tagad, piemēram, tagad vasara tuvojas vai tomēr ziemā sākt šito rūdīšanās vai rudenī, vai kurā gada laikā? Nav nekāda tur speciāla laika. Es saku, vasara ir laiks, kur mēs varam trenēt tieši nervu sistēmu un strādāt ar elpošanu ļoti spēcīgi. Tie, kas gribēs augstumu atradīs, vienam 15 grādi ir augsts, citam 10 grādi. Mums ir Latvijā avoti dažādi, kur var peldēties. Reiz mēnesī rūdīšanās skolas treniņš, kur ir ledus vanna, kur ir 2 grādi ūdens. Tā kā, ja ir motivācija un izpratne par to, kāpēc to darīt, tad atrast augstumu, karstumu, elpošanas laiku, kad trenēt, vienmēr var atrast. Vēl par runāt mazliet par pirti. Jā. Gvido. Tikai viens jautājums. Par pirti mēs runāsim nākamreiz. Veselīgais karstums, cik augsts tas ir? Ļoti dažās tās pirtis ir. Latviskā pirts ir 40-50 grādi un augsts mitrums. Bet ne jau 120. Ne jau 120, noteikti. 120, ne. Māris Žunda pie mums, cilvēs. Jā, sakām paldies mūsu trenerītam, paldies. Un tad visi, kas grib ar Māru tikties, var nākamajā sestdienā, svētdienā doties arī uz Jelgavas Helsus festivālu, kur Māris arī būs viens no meistarklašu vadītājiem. Paldies, vislabāk.